Taisīsim tagad tādu īso YouTube sērijas apskatu par elektroauto un nedaudz arī iestarpināsim Eki. Jo, kas ir pats interesantākais tagad? Vācijā ar elektroauto situāciju un šeit Latvijā. Šo elektroauto ID3 Džeki nopirka no mums Vācu laukos, respektīvi viens no otra. Bija krustas defekts, mēs viņu nepārdevām Vācijā, jo bija krustas defekts. Šeit viņi izbuktēja, kas ir plus, kad bez krāsošanas to izdarīja. Un cena viņam ir bruto ar PVN Latvijā jau 13,990. Jūs domāsiet, kur ir tas sāls? Es personīgi nesaprotu, kāpēc auto ir šeit. Daudz ir pagaidām ieciklējušies uz Eki, kas ir līdz 150,000. Bet nemaz nepamana, kad ir arī autiņi, kas pārsniedz varbūt nedaudz to 150,000, bet tiešām ļoti, ļoti labā cenā. Tātad šis ID3 krāsa, es teiktu, pat naļu bīķeļi. Tā var teikt, Robert? Es atradu vienu pa 10,300. Mēs līdz tam tiksim. Situācija ir sekojoša. Kāpēc pieminēju pirms tam Vāciju? Ir tāda lieta, kad Vācijā un Nīderlandē uzliekot mobile.de lētākais ID3 pirms tam bija 13,990, bet tagad jau ir 14,600 bruto bija. Jā. Ar lediem, kas ir 14,661 nogājis. Tātad mūsu ID3 ir lētāks nekā Vācijā un Nīderlandē sanāk. Klienti vakar, kur paņēma kupriņu, viņi teica, krāsa šim ir ļoti laba un kaimiņi pamanīs. Nu tātad kaimiņi, kur jūs esat? Kur grib arī, lai viņas pamana. Pie mums ir ID3. Kupra, diemžēl, jau viss rezervēt un kārtojam Eki. Pirmais Eki aiziet uz Kupru, bet nu labi, īsāk par šo 171,000 nobraukums 2020. gada. Es labāk... Labi. Jā. No. Pasaka klientiem, ar cik tu pārdevi, es pārdevu nobraukumus, kādu nobraukumu ID3? Tieši ID3 vai vispār elektroauto? Vispār, kādu lieli auto, kas aizgājuši ir, protams, kur tu teici, tur Serbijas un kur vēl? Elektroauto lielākais nobraukums ir palicis Vācijā, kas ir 240,000. Vācietis galīgi priecīgs nopirka, jo viņš teica, tik izdevīga cena, ka viņam atmaksājās arī pēc tam remonts sekt, ja ir kaut kāda nepieciešama. Tieši tā, par to tas stāsts, ka no tā 200, 230, 240 pat nevajag baidīties. Jā, un viņš skatījās, baterijas šoks bija 92. Jā, šim ir nemaldos 91. Šim ir 91. Baterija noteikti obligāti jāskatās, jo tas ir ļoti, ļoti būtiski. Ļoti būtiski prasot pārdevējiem šoku baterijas testu. Tas daudz ko arī izsaka. Es vēl gribēju par šo minēt, par Eki, kad es labāk paņemtu 171 un neuztrauktos, vai es nobraukšu tur gadā tos 1000 vai ne, jo es saprotu, 5 gados 60,000. Jā, 5 gadi 60,000. Vai nu vienā gadā 60? Tad man galva nesāp, sieva nobrauks 5, 3 vai cik tūkstoši, ne? Tieši tā. Jāskatās arī, kā uzlādes iespējas. Pirmais jautājums, ko es prasu elektroauto pircējiem, ir, vai ir kur uzlādē? Nu, ja mājās ir privāta māja un saules baterijas un neto sistēma, manuprāt, tad ir mājās vispār easy peasy. Arī bez neto sistēmas tev tur sanāk, cik 17 kWh 100 pilna baterija sanāk. Nu labi, cik katrs maksā pa elektrību jautājums? 3 eiro uz 100. Nu, cik mums ir noslēgts šeit līgums? Kilovats. 11-12 centi. Tas labi vai slikti? Ļoti labi. Kaut gan viens man pateica tikko, kā saules planētas, kas tirgo, viņam ir pa 10 ar PVN jau. A, mums Tā ir bez. ka man jākaulē vēl. Zvanīsim augšā. Bet es noteikti personīgi labāk izvēlētos šo. Es neiespringu tad par nobraukumiem. Un tur jau ir jāsniedz arī kaut kāds tā kā atskaits, neatskaits katru gadu. Elektroauto, es domāju, tāpat kā saules paneļiem arī atskaits jāiesniedz. Nu, vat tā kā es noteikti... Par ko vispār šis video? Par to, ka, manuprāt, cilvēki ir tik daudz ieciklējušies uz Eki, man beigāt ņemēt, ne? Cik daudz ieciklējušies uz Eki, kad varbūt pat neredz labu variantu, kas ir tepat deguna galā. Tāpat mums arī bija viens klients par Joniku Baltu atbraucis. Ļoti zinošs. Viņš arī zināja, kāda baterija jāskatās. Un viņš arī teica, ka tā baterija, viņš bija izpētījis, ka baterija dzesējās ar gaisu. Jā. Un iet pa aizmugurā ārā, viņš jau zināja, kur lūciņi ir. Viņš jau paskatījās, visu izpētīja.
Ja, nu kas es aizrošu Norvēģiju un nopirkšu lietoto bateriju. Viņš saka, ceļojumā. Bet, varbūt viņi domā, es tagad aiztukos par tām baterijām, līdz 160,000 darbojas baterija. Vai uz cik gadiem? Kā kuram motoram? 160,000. Vai 6 gadi citam, ne? Man liekas 8 gadi. Bet ir vēl tas arī ukrainieši pērk Norvēģijā beigtus ID3. Jā, Aizbrauc uz Ukrainu. jā. Un Kazahstānā ir ķīnietim rūpnīca, kur ražo baterijas. Un viņi tur pa lētā dabā bateriju, jauna baterija iekšā. Un atpakaļ. Pastāties, kā tik nav kas izdomāts, vai ne? Bet es nebaidītos viennozīmīgi no šitāda pirkuma. Nu, ja man ir vecais autiņš un 3,000 kopā var novilkt tos 5,000, tad ok, šitas ir labs variants. Protams, vajadzīgi adekvātie kilometri. Tāpēc šo jau ir cilvēki paņēmuši Cooper Born. Ļoti, ļoti arī interesants modelis un pat, es teiktu, skaists. Bet, lai Roberts nedaudz parunā vēl ar klientiem, un tad arī parādīsim jums faktus, ka tiešām mobīlē tā ir, ka starp Nīderlandu un Vāciju ir, mēs esam vislētākie. Tas ir godīgi neticam un arī neticam, cik vispār, kā jau iepriekšējos video runāja par to, cik neticam ir, kā elektroauto cenas ir uzlekušas. Un gribu arī nedaudz piebilst varbūt klientiem tādu ziņu. Čau! Klientiem tādu ziņu. Daudz redz mūsu vācu lauku video, ka mēs norādām cenas, kas ir neto visbiežāk uzņēmumiem, interesants bez PVN. Tā aprakstā ir arī bruto. Ja es privātu personu vispār no Vācijas pērc ar 19% PVN, un šeit to nav jāmaksā tā maza atkāpa. Bet gribu piebilst to, ka jā, mums tur ir labas cenas, mums tur ir netik lielas varkas, bet labas cenas. Bet mēs jums nevaram pa tādu cenu, draugi, atrast elektroauto 100,000 nobraukumu. Respektīvi, ja mums tur ir pārsvarā noteikti no 150, no 160 līdz pa 220, nu, tur ir tā cena atšķirība, kāpēc viņš ir tik lēts. Bet es tiešām vēlreiz atkārtošos, es brīnos, kad vācieši paši pērk to auto, elektro tādu nobraukumu. Es tiešām esmu šokā. Un man bija placi ienācis pagājušajā nedēļā viens vācietis saistībā ar iX3. Viņš vispār pateica, viņš pat ir gatavs tādu iX3 elektroauto ņemt pat 300 un 400 tūkstošiem. Viņš teica, nekādas vainas baterijai. Starp citu, auto2000.lv tur ir parādīts iX3 vācu laukos, un viņam ir nobraukums 187,000, un baterijas tests bija 97 komats ar kaut ko. Respektīvi, ļoti, ļoti labas BMW ir baterijas. Esi savi nākamā auto meklējumos? Ienāc auto2000.lv un atklāj plašu auto izvēli. Gan tos, kas jau ir uz vietas mūsu placī, gan arī auto, kas drīzumā būs pieejami. Mājaslapā atradīs arī auto piedāvājumu no mūsu Vācijas filiāls. Iespējams, tieši tur slēpjas tavs ideālais auto, un ja neatrod to, ko meklē, mēs palīdzēsim. Aizpild pieteikumu sadaļā pasūtīt auto, un mūsu komanda sazināsies ar tevi, lai piemeklētu auto tieši tavām vajadzībām. Auto 2000 atrod to, kas der tieši tev. Ja nemaldos, Kārlis ar kaut ko pieminēja mūsu YouTube video, kad Artūrs ar viņu diskutēja par elektroautiņiem. Ja tu arī neesi sēriju noskaties, droši noskaties. Un arī, protams, sēriju par elektroautiņiem, ko uztaisīju es tādu nelielu apskatu, kad viss mainījās, jo tagad, man liekas, pasaule ir apgriezusies ļoti strauji. Tā pa 180, ja visi gribēja benzīnus, dīzeļus, tad tagad visi grib elektro. Protams, ir daļa cilvēki, kas vēl aizvien kategoriski ir pret, un, protams, ir daļa cilvēki, kas bija pret, bet tagad, labi ir, es kāpju elektro. Un ir cilvēki, kas teica, ka elektro ir slikts, viņš iekāpj un saka, ka noteikti iekšdedzes dzinējā vairs nekāps atpakaļ. Un ir daļa, kas saka, nē, man tomēr elektroauto nav piemērots, es gaidīšu, ka range būs lielāks elektroautiņiem, es kāpšu atpakaļ uz kaut kādu hibrīdu, piemēram, vai kaut ko tādu. Bet jau ir tie range diezgan lieli, jo ID7 var nobraukt aptuveni 600 km, es nezinu, dienā. Cik bieži, cik daudz latviešu dienā nobrauc 600 km, man ļoti grūti spriest, vai tiešām tas procentuāli ir tik daudz. Es negribu ticēt, ka kāds... Tas ir kā telefons, un nobrauc dienā, vakarā aizmet mājās,
uzliec lādēties. Protams, pie 220 fāzes viņš nelādēsies tik ātri, bet 300 viņš jau normāli lādējās. Tā kā iesim skatīsimies iekšā, kas ir Vācijā ar ID3, kāds ir aktuālais tirgus. Tātad, jā, Robertu diskutējām, es skatos, viņš ir atstājis vaļā diezgan ļoti interesanti. Tomēr neesam lētākie, jā, 10-300 ir. Viens ID3 bruķikā bez PVN 87 000 nogājis, bet viņam, diemžēl, stāvoklis ir šāds, jā, ka ir kā ir. Es teiktu pat padārgi priekš tādu, bet kur Robim palika mobīlu. Tātad, jā, mobīla ejot, kur cenas bruto rādās 10,9. Šim arī kaut kas ir ar bateriju saistīts, kaut kāds erors. Te nav ledi, šim arī nav ledi, un pirmais ar lediem ir šis 14 399, 191 000 nobraukums, pirms tam teica 160. 191, respektīvi, ja mēs ieliktu šo automobīlē, tad mēs būtu lētākie mobīlē starp Vāciju un Nīderlandi, bet, kā jau zināms, uz Latvijas autiņiem ļoti bieži skatās netik pozitīvi. Tas vairāk domās, ka to Latvijas auto tirgu redz kā, teiksim, rumāņi. Viņi tev, ja būs vācu brīvs, būs vieglāk pārdot noteikti autiņu nekā ar latviešu dokumentiem. Bet, ja kāds dziļāk raksies saistībā par šo vāģi, un redzēs, ka viņš tomēr ir bijis Latvijā, arī noteikti interesi pazudīs. Nevienmēr, bet noteikti tādi gadījumi būs biežāk. Protams, var arī pārdot tos Latvijas auto gan ar Latvijas dokumentiem, gan ar vācu, bet visbiežāk cilvēki neizvēlās latviešu auto, jo domā, ka tiešām ir tā kā no Rumānijas. Tie autiņi ir sliktākā stāvoklī. Kaut gan nevienmēr tā ir. Robčiko. Kāds ir rezumē pa elektroauto? Es saprotu pareizi. ID3 mūsu placī ir lētākais Eiropā. Jā, cik mēs varējām pārbaudīt, lai nav tā, ka mēs melojam, ka mēs neesam visas saites pārbaudījuši, bet mobilē autoplīvsā arī bija. Es uzskatu, ka tā ir lielākā platforma Eiropā noteikti, ne? Jā, es domāju, ka varbūt vēl kaut kāds ir Le Bon Coin Francijā vai kaut kā tāda, vai Portugālē, vai Spānijā, vai Zviedrijā, Norvēģijā. Croissant. Varbūt Norvēģijā mēs nepārbaudījām, bet tur atkal izvešanai muitē, un tas ir 31% klātē cena. 31% to neviens cilvēks nezina. Domā, Norvēģijā lētāk, ka vedīs ārā aiztur caur Zviedrijas muhliši. Kaut kā varēja, ne? Es zinu, ka varēja kaut kā apiet. Bet to mums stāsta viens pazīstams, kas to ir kādreiz darījis. Bet vairs nedara. Bet tas pazīstamais arī tagad dzīvo citās ārzemēs. Mēs nemaz nezinām, jo tas stāstīja pazīstamais no tam pazīstamām. Beigās mēs nemaz to galā nepazīstam. Nē, noteikti nē. Kaut kā tā. Bet, jā, es ko gribēju ar šo video pateikt, ka šis ID3 ir noteikti cool variants, ko tu? Elektroauto vai kaut kāds speciāls rievs vai nē? Jā un nē. Ok. Jo es zinu, ka Taycanam noteikti vajag specializēts kaut kāds. Jā, bet ID3 nebūs tas specializētais, ne? Tas nemāk teikt, riepinieki rakstot komentārā. Jā. Kāds rieps vajadzīgs elektroauto un vai vispār elektroauto ir vajadzīgs specializēts rieps? Es saku nē. Ja? Es saku nē, ka tas neietekmē tik daudz to nobraucamo attālumu, tā efektivitāte riepai vai rītas pretestība, kā tā cena. Ja tu gribi saprast nobraucamo attālumu, paņem, izslēdz kondišu un ventilātoru, tu jau sapratīsi, ka 30 vai 20 vai 15, kā kuram autim pienāk kilometru klāt. Jā, un nevar braukt 110, 120. 80, 90. Pastāst varbūt kaut kā, es redzēju mājaslapā drīzumā, nesen ierados no Vācu laukiem, saprotu, ka džeks atpirkuši ir X3. X40. X3, nē, X3 bija Vācijā, X40, vienkārši. X40. 20. Rūpnīcas nosaukums, un tad vēl ir Audi GT e-trons. Man tas patīk. Gaidu! 4 durvīm ar labu bateriju. Nav RS, vienkārši nav RS, bet cena lētākā Latvijā. Jā, Eki atbalsta savu pieejams arī viņam. Tam X-am arī Eki? Jā, noteikti.
Tad vēl ir ID4. Kas nekotējās, atbalstā to espirku. Bet cena laba būs. Eņaks. Rādīts ir 19,99. Es reiz saku, es dotu pa 18,99. Tad brauciet pie Kristapa. Redzot šito video pārkat pa 18,99. Vācijas laukos. Nē, te pat tā droši, es atļauju. Jā, bet ja Kristaps uz vietas ir, jūs viņu varat tā noķert pie rokas. Nē, tas nav obligāti. Un Eņģeks arī nāk drīzumā. Jā. Eņģekam man patīkās salonu apdarīt. Ārpusē melns, viss smuki. Viss teiks, Eņģeks ir 60 vai 80. Jā, bet ar to pašu 60 to arī var daudz nobraukt. Vairāk nekā ar ID3. Nu, cik var ar 60, cik var ar 80? Rakstiet komentārā. Bet, ja godīgi 60, ja ir laba baterija, arī var 300 ar kaut ko pat nobraukt. Jā. Reku Pēters no mums nopirka Eņģeku. Viņš tagad man raksta WhatsAppā, ka grib mainīt pat X3. Viņam ir Eņģekam Latvijas soks. Viņš ir Latvijā. Viņš ir Latvijā. Bet es zinu, ko, ja viņš grib mums dot atpakaļ, mēs zaudējam PVN. Tas bija interesanti. Jā. Tu gribi atpirkt Eņģeku? Mēs varam atpirkt te Latvijā. Nu, jā. piedāvāt. Bet tev vienīgi nav PVN šiks. Bet tur jau privātais spēks, viņš jau nezaudē PVN. Nu, davai tu atpirksim Pēteru no tevi, izdomāsim, kā jau skaties sveiciens. Komisijā ieliec un viss notiekās. Bet viņš grib to X jau braukt. Viņš saka, es gribu bendu. Es baigi labi esot izraklamējis. Bet viņš ir labs. Tieši. Ja? Man patīk Empaka, vizuāli skaists. Mājaslapā arī viņi vēl var apskatīt. Pa ļoti labu cenu, mobilā arī viens no top lētākajiem, top 10. Un galvenais, kad bembiem, kas ir, man patīk, soha atlikumi visiem baigi labē. Nu, jau pirms tam minēju 185,000 un soha baterija 97%. Kā viņi mēra? Viņiem savādāk uzbūvi baterijām ir. Nu, davai, Spečuk, pasakiet, kur viņi pērk baterijas un kur Tesla pērk, jo Teslā vecajām, es nezinu, kā tagad jaunajām, bet 2000 gadu uz augšu, nu, baterijas soks ir 100,000 nobraukums, tur es redzēju arī 73. Drausmas. Elon. Mask, bet tagad viņš laikam pērkot kaut kur savādāk. Jā, jaunā tipa baterijas, tieši tā. Bet viņš arī vien brīdi pirka Ķīnas baterijas no BYD. Viņš atklāja to tehnoloģiju un jau aizgājis solis priekšu. Tā kā jā, tas bija tāds neliels video apskats, jūs tagad zināt, kas nāk drīzumā. Eki ir vaļā, starp citu, ja? Jā. Un Eki arī būs jauns uzlīmīts. Mēģināsim arī vairāk strādāt uz pasūtījumiem. Daudz ir sakrituši pa elektroauto. Ir citi pasūtījumi, ko var izpildīt, citi, ko baigi grūti, jo elektrocenas ir uzkāpuši augšā. Tāpēc... Jā, es gaidu, kad viņi kādā brīdī jābūt tirgu, kad iesaka uz leju nedaudz. Es domāju, ka beigsies Vācijā ir Eki, Latvijā ir Eki, es zinu, ka Lietuvā ir Eki, Nīderlandē nav Eki, tāpēc Tas arī... pirmais brīdis, kad visi ķēr, un kad atkal viss norimsies, nokusīs, tas būs septembris, oktobris. Un tad naudas vairs nebūs. Būs. 40 miljoni Latvijā. Nu, kas tas ir? Uz 2 miljoniem iedzīvotāji katram pa 2 Nav 2 eiro. miljoni. Mēs vairs nav 2 miljoni. Es domāju, ka 1,2 mēs ir. Vairāk mēs nav. Tad katram 30 eiro sanāk. Bet tiešām 40 miljoni, kāpēc saka, nekas nav. Toreiz pēdējo reizi, kad izcēra 10 miljoni bija. 10 miljonus. Un cik ātri izcēra? 2 mēnešos? Nē. No aprīli līdz jūlijam. Tik un tā ātri 10, ne? Jā. Nu? Bet tur bija atkal tā, ka... A tie nav 2 mēneši! Nē, tur bija tā, ka... Tur bija jau Nē, aprīlis, mājas, jūnijas. Tur bija tā, ka rinda jau bija līdz viņam, jo zināja, ka būs tā nauda. Un tad vēl viss ātri saskrēja uz hibrīdiem, uz jauniem. Bet tagad arī rinda ir drausmīgi, jā. Neredzu. ID3 vēl stāv. Tā kā jā, neliels ieskats. E-trons mums ir pieejamā uz Eki. Nu tad tur Nu jā. parādām, kamēr sērija vēl nav beigusies. Es jau te gribēju, lai viņi slēdz ārā. Lente jau beidzās. Pagaid. Neslēdz ārā vēl. Pagaid parādīs Eki, kas ietilps. E-trons 50. Jā, Sportbacks. Kāda cena? uztaisīsim labāk. Uztaisīsim viennozīmīgi labāk. Protams, ka uztaisīsim. Uzreiz skatieties, kā es to māku. 24, 99, 24. Lai iet. 23,5. Redzējāt, kā nokalēja? 20 gads un 115,000 nobraukums. 115,000. Es domāju, ka labs Sportbacks Porsche. Diski. Kur? Ļoti praktiska un liederīga krāsa. Man liekas, ka daudz vietas bija redzējis.
Es vispār nav redzējis. Neko. Sportbeks, saka, šis nav parastais ēdinās sports. O, paldies, ka skatījāties. Starp citu, Vācu lauku sērijas viena ir izgājusi, otra būs, vai jau ir izgājusi. Es nezinu, kad šis video tiks publicēts, bet cerams, ka ne nākamgad. Tagad ir kāds datums? Kā mēs 26. maijs. Jā, Tiešām? jā. Tā kā es uztraucu. Kad 6. maijs, kad tiks publicēts video, to mēs redzēsim. Tā kā paldies, ka skatījāties. Nebūs jau šito nākamais. Vācu lauku sērija jāskatās. Tur ir sveiki. Tā nāk ārā. Paldies, ka skatījāties. Laukos notika vispār. O, tur notika. Nu, pastāst. Kā mēs esam izām nācām, kurš neatnāca mājās, kurš negrib braukt otrais, kurš grib braukt. Es jau gribu, Jo tu jau. jo tur brīva vieta vien ir. Tāpēc skatieties Vācu lauku epizodes un sekojat līdzi YouTube, sekojat mums līdzi mājaslapai, TikTok kanālam un visam pārējiem. Ja?